Tuvojas Ziemassvētku un ir sācies klusais advents laiks, pateicības laiks, kad vajadzētu atskatīties uz saviem labajiem darbiem un par tiem pastāstīt arī citiem. Šoreiz raidījumā par ITER Latviju un tās prezidentu Juri Savicki, tā mecenātis ilgtermiņā, augstākās izglītības veicināšanā, zinātnes attīstībā, Latvijas kultūra vēstures saglabāšanā, pieminekļu veidošanā, vēstures publiskošanā un izplatīšanā, par sadarbību ar Latvijas Zinātņu akadēmiju, kā arī nesautīgu devumu savai dzimtajai pilsētai Ludzai. Adventas laikā, Ziemassvētku un jaunā gada tuvošanās laikā, kā mēs visu Latvijas iedzīvotāju un arī Latvijas zinātnieku vārdā varam vēlēt stabilu gaitu šim uzņēmumam, kurš tik droši ir sevi iezīmējis Latvijas ekonomikā, kurš droši pastāv Latvijas ekonomikā un kuru vada arī gaišredzīgi cilvēki ar atvērtu sirdi un gudru prātu, kurā ir iespējams iekļauties kā kultūrai, tā ekonomikai, tā arī zinātnei, aptverot ļoti plašu Latvijas iedzīvotāju spektru. Lai veselība Jurim Savicka kungam, lai plauksme uzņēmumam SIA ITER Latvija. Kas viņš ir uz doto brīdi, ja? Cilvēks ar zināmu amatu, ar zināmu vārdu, kuru pazīst ne tikai Latvijā, bet arī ārpustās, ja? Tā ir zināma veida Dieva dāvana viņam, kāds viņš ir no Dieva piedzimis un ko māte viņam šūpulī ielika. Ja? Un, bet kā to viņš dara? Skaidrs, ka tas ir atkal savukārt viņa dāvana Dievam. Ja? Un tas tāda nesautīga kalpošana savam novadam, saviem cilvēkiem, es domāju, tas nāk viņam no sirds. Ļoti aktīvi sadarbojās ar mums, ja vismaz pēdējos 5 gadus šajā padomnieku konventā. Viņa padomi ir ļoti vērā ņemami un mēs cenšamies ievērot un vadīties pēc šīm te vadlīnijām, veidojot kā universitātes tālākos attīstības plānus. Nu, es domāju, ka viss tas turpināsies un attīstība tikai pilnveidosies. Pa Jura Savicka kungu var savu personisko viedokli teikt tā, ka viņš ir ļoti mērķiecīgs cilvēks ar skaidru nākotnes redzējumu. Jo tas, ko ITER Latvija dara, viņi galvenokārt ir ieguldījuši savus līdzekļus tieši cilvēku speciālistu attīstībā. Latvijai ļoti nozīmīgi ir zinātne un pats svarīgākais tā ir fakts, ka Latvijas spējīgos un gaišos prātus atbalsta un motivē radīt aizvien jauns un inovatīvus produktus. Diemžēl, valsts zinātne neuzskata par prioritāti, tieši tāpēc Jura Savicka kungs sadarbībā ar Latvijas Zinātņu akadēmiju un Rīgas Tehniskās universitātes attīstības fondu 2001. Gadā ieviesa balvas zinātniekiem, īpaši uzsvarot vides zinātnes, zemes zinātnes, geogrāfijas zinātnes un vides sistēmu izstrādēs. Jura Savicka kunga iedibinātā sadarbībā ar Zinātņu akadēmiju un jau daudzus gadus piešķirtās balvas ir ārkārtīgi svarīgs stimuls gan zinātnieku entuziasma stiprināšanai, gan arī noteiktas ievirzes pētījumu attīstībai, bez kuriem Latvijas tālākā virzība praktiski nebūtu iespējama. Balvas ir saņēmuši ļoti daudzi zinātnieki, kuri ir neviltoti pateicīgi Savicka kungam. Labākais tad, kad cilvēki pasaka vienkārši paldies tādā veidā, kā viņi to saprot. Un bija tāds moments, kad, piemēram, mēs Konratoviča kunga atbalvojām par to, kad, nu, par mūža ieguldījumu zinātnē. Nu, protams, viņš to bija pelnījis, jo ir radījis daudz rodendanu šķienas. Un tad mēs pēkšņi pilnīgi negaidīti uzzinājām, ka viņš ir vienai no šķirnēm, devis vārdu ITER Latvija. Un pie tām tas rodendrons ir tāds, kad viņš var dzīvot līdz salā līdz minus 40. Viņš var dzīvot gandrīz vai 200 gadus. Ilgspējīgs tātad. Patstāvīgs, nebaidās no augstuma. Jā, un viņš iegājas, teiksim, visos reģistros, kā Latvijas ITER šķirne.
Jura Savicka kunga sadarbība Zinātņu akadēmija atspoguļojas arī ar atbalstu akadēmisko rakstu krājumu Latviešu un Latviju izdošanā. Jā, tur arī tā interesanta situācija izveidojas. It kā valsts finansēja grāmatas izdošanu, bet beigās pietrūk naudas. Un Zinātņu akadēmija griezās pie manis, lai es palīdzu, jo kā dāvināta eksemplārai uzrakstīs akadēmiks Stradiņš ļoti skaidri. Paldies, Juri! Bez tev šī grāmata nebūtu tapusi. Nu, tas līdzīgs, tas pagodinājums viņam, teiksim, nav tādu un līdzīgu salīdzinājumu. Tas arī tāds ļoti siltam sirdi paliek, ka cilvēki saprot un novērtē. Šajās enciklopēdiskajās grāmatās ir apkopots vairāk kā 80 zinātnieku ilgstošu darbs, vērtējot Latvijas vēsturiskajā, saimnieciskajā, politiskajā, kultūras šķērsgriezumā. Mēs esam pateicīgi šādam sponsoram, kurš ir bijis tik dāsns, ka arī savas firmas peļņu ir varējis ieguldīt šādu te akadēmisku izdevumu, kā Latvieši un Latvija, kurš iznāca pirms 2 gadiem iespiešanas atbalstījumā. Savicka kunga, nu varētu teikt, labvēlību mēs izjūtam arī tad, kad reizi 2 mēnešos saņemam kārtējā žurnāla Enerģija un pasaule numuru. Viņš arī ļoti vērtīgs. Otra tāda žurnāla Baltijā nav. To saka paši zinātnieki, kas arī darbojas citos žurnālos. Bet te pašā laikā tam žurnālam vēl vien ir kaut kāda cita nozīme. Un tad ar to zinātnieki komunicē. Latvija ir maza valsts, bet var lepoties ar daudz gudriem un pasaulē atzītiem speciālistiem, kas savu zināšanas ir iegūši studējot Latvijā. Neatsveramu ārtavu jauno talantu izglītošanā sniedz mecenāts Juris Savicka kungs, kurš ir Rīgas Tehniskās universitātes goda absolvents. Pirms 3 gadiem nominācijā goda absolventa nosaukumu ieguva Juris Savicks, ITER Latvija, valdes priekšsēdētājs un Un arī par to, ka tas gan bija tieši mūsu jubilejas gadā, kad mēs svinējām Rīgas Tehniskajā universitātē 150 gadus, bija ļoti lielu ieguldījumu veica tieši ne tikai svētku organizēšanā, bet arī mūsu infrastruktūras sakārtošanā, dažādu laboratoriju ierīkošanā un tam līdzīgi. Kopš 2007.–2008. Mācību gada ITER Latvija sadarbībā Rīgas Tehniskās universitātes attīstības fondu piešķir stipendijas studentiem ar mērķi veicināt Latvijas augstskolu jauno zinātnieku radošo spēju attīstību un to nodrošināšanu. Kaut kā studentam, nākošam zinātniekam jāparāda viņa vērtīgums, ka viņš to, ko viņš darīs, ir vērts, ka tas ir redzams, ka tas visiem vajadzīgs. No tā es izieku, ka tas ir pats galvenais. Tāpat kā skolātais tev pasaka, tas ir ļoti labi, tas ir tā tālāk. Jo zinātnieks arī, viņš tā vienmēr šaubās apkārt biznesa, apkārt cilvēku brauc atpūsties. Nu, viss kaut kas dzīvē notiek, vai ne? Bet viņam ir šis zinātnieks, nu viņam jāstrādā ir visur, vienalga. Sadarbība ir liela un es ceru, ka viņa turpināsies. Nu, ITER Latvija atbalsta, protams, jauniešus, ir īpaši arī tos, kas nāk varbūt no Latgales puses un studē. Nu, un domas ir arī, ka arvien vairāk ITER Latvija atbalstīs mūsu inženierzinātņu vidusskolu. Un tas ir ļoti būtiski šajā brīdī, ka šī vidusskola uzņem apgriezienus un sāk savu darbību. Ar Jura Savicka kunga kā mecenāta palīdzību šā gada maijā norisinājās Eiropas mēroga konference mūsdienu apkurss un ventilācijas un dabas gāzes tehnoloģijas. Pilsētās, lielās pilsētās, gan mazās, jeb tādās pilsētās ar kaut kādu tādu speciālu imidžu, visu laiku kaut kas notiek. Man gribētos, lai Rīgā arī tas kaut kā būtu. Nu, piemēram, ja zinātniskā konference. Vai, nu, teiksim, inženieru zinātniskā konference, jā. Kaut kāda politiska ekonomiskā konference. Vai, piemēram, bija sarūpējis ārsts, Rubiņa Kuks bija sarūpējis, kur ārsti satikās, ādas ārsts vai konference un tā tālāk. Un tad, ja es redzu, ka tai konference ir kaut kāda nozīme un ka viņai ir nākotne, protams, ka viņai jāpiepalīdz. Un tad, kad man Dzelzīša kungs uzrunāja par to, tad mēs tā vienojamies, kad noteikti mēs viņam palīdzēsim.
īpašs uzsvar, ka šī konference ir domāta jauniem zinātniekiem, doktorantūras, piemēram, studentiem, maģistratūras studentiem, lai šie jaunie cilvēki pēc iespējas ātrāk būtu nopietnā profesionālā apritē. Un šī konference mums pulcēja runātājs no 20 valstīm un dalībnieku kopskaits bija gandrīz 200. Zinātnes jomā ļoti daudz, kas ir darīts un ir apbalvot dažādi zinātnieki, bet viens no Savicka kunga iecienītākajiem ir piemeklis Nobela prēmijas ieguvējam Paulam Valdenam. Man pašam vistuvāk tomēr ir pie ķīmijas fakultātes ābolskābes molekula. Es tur bieži braucu garām. Nu, man patīk tie bunduļi, es nezinu kāpēc. Man viņi atgādina tiešām tādas mazliet nelielas tādu kosmisko kuģīti. Bez zinātnes Juris Savicka kungs ir iemīļojis un atbalsta daudzus sporta veidus, no kuriem ar dažiem viņš nodarbojas jau no angras bērnības pats. Runājot par sportu, mēs visi bijām no bērnības izauguši, sportā ieauguši. Ja. Tā kā pēc skolas vasarā bija vienīgā laime futbols, mācīšanās bija otrā vietā, no skolas uz mājām uzreiz pārģērbties un pagalmā spēlēt futbolu, ziemā, protams, uz slidām. Neviens iļģiciem puika nav izaudzis bez slidām, neviens iļģiciem puika nav izaudzis bez slēpēm. Nu, pa sportu principā nav ko daudz runāt, Dinamo visu pazīst. Bija sākumā grūti, tagad varbūt vēl grūtāk, bet viena sezona atšķirās no otras sezonas, bet šajā sezonā mēs runāsim konkrēti, mēs jau esam iegājuši vēsturē. Jo Jokorita mēs vinējām no 0-5, vinējām 6-5. Automobils mēs vinējām zaudējot pirms divi, līdz galam palika tikai 2 minūtes, mēs vinējām 4-2 un tā tālāk. Ir ko atcerēties, vai ne? Ir ko atcerēties arī tenisa mīļotājiem, jo tikpat daudz vai pat vairāk Juris Savicka kungs ir tam veltījis savu laiku un zināšanas Latvijas tenisa savienībā. Tur daudz darba. Tur ir daudz darba, bet esam paveikuši arī daudz. Cilvēki, kas skatās tenisu, redz kādu sasniegumu Latvijai un ne bez pamata. Jo materiālā bāze tenisa ir diezgan laba un vēl tiks uzlabota. Juris Savicka kungs ir viens no Deivisa kausa ieviesējiem Latvijā, un šī brīža lielākais mērķis ir noorganizēt Deivisa kausa Daugavpilī, un pašlaik atliek vien sagaidīt gala lēmumu no Pasaules tenisa federācijas. Nu, viņi mums tic, ja mēs sakam, ka viss būs augstākā līmenī, tad tas arī būs. Jo līdz šim viss tos Deivisa kausa, ko es organizēju Latvijas tenisa savienība, ir tiešām labā līmenī. Jo Deivisa kausa tas ir. Faktiski tas ir neoficiālais pasaules čempionāts starp izlasēm tenisā. Nu, es gribētu, lai tas notiek Latgalē. Pēc tam mēs spēlēsim ar vienu no tādām interesantākām komandām Monako. Priecē fakts, ka neskatoties uz to, ka dzīves ceļi daudzas veiksmīgas uzņēmējas ved uz galvas pilsētu, tie vienalga atceras un pagodina savu dzimto pilsētu. It īpaši to varam novērtēt Juris Savicka kunga darbībā. Dzīvē sanāca tā, ka es acīm redzot esmu izdzīvojis to puikas gadus tāpat kā ļoti daudz. Tas nozīmē, mēs mācījāmies dzīvojam Rīgā, kā vasarā, tā uz laukiem un basām kājām. Un nav jau skaistāks vietas vasarā par Latgali. Ir sevišķi tajos laikos, kad bija normāla ziema, bija normāla vasara. Bet tad, kad bija tāda iespēja, mēs atguvām neatkarību. Nu, es, protams, atpirku tās mājas, kas kādreiz mums piederēja. Un tagad es faktiski katru vasaru noteikti uz pāris dienām, uz nedēļu aizbraucu uz Latgali. Un ne tikai viens, ne tikai ar ģimeni. Mēs braucam ar visu, ar centrālo, teiksim, varētu teikt, centrālo aparātu, sievām ar bērniem un tā tālāk. Sanāk pie 100 cilvēkiem. Un te mēs tur 3-4 dienas sportojam, atpušamies. Zvejojam zivs, spēlējam volejbolu, vakarā dzeram alu. Un noteikti dziedam dziesmas, jo vienmēr uzaicinam kaut kādu Latgales muzikantus. Tas paliek visiem atmiņā uz gadu. Nu, tad jau, kad nāk sezona, atkal visi interesēs, vai mēs atkal brauksim uz Latgali. Mums ir paveicies Ludzas novadam, ka mums ir Juris Savicka kungs. Jo viņš mums ir vislielākais mecenāts. Palīdzējis ir ļoti daudz. Pirmām kārtām, pirmais mūsu kopējais projekts bija, lai izveidotu Ludzas novada pašvaldībā nodibinājumu, kas tieši atbalsta mikrouzņēmēju. Un šeit arī finansiāli tas tika no viņa puses izdarīts, atbalstīts. Otrais lielais projekts tas bija sporta jomā, un mūsu bērni jaunieši sapņoja par mūsdienīgu apmali hokeja laukumam, jo līdz šim bija vienkārši koku dēļu apmale.
Un tad arī nāca mums palīgā Savicka kungs un palīdzēja uzstādīt. Un tagad mūsu jaunieši ir ļoti gandarīti, ka ziemas periodā mums hokejs ir topā pilsētā. Vēl viens arī sporta jomā, tas ir tenis, jo mums ir unikāla vieta Ludzā ziemā var aicināt uzspēlēt tenisu, jo mums ir lielā manēža ap 1000 kvadrātmetriem. Un tur ir arī izvietots sintētiskā seguma klājums priekš tenisa. Jura Savicka kunga klātbūtne Latgalē un it īpaši Ludzā iedzīvotāji var izjust katru dienu, jo viņš ir tai veltījis daudzus projektus. Viens no nesenākajiem projektiem ir ziedojums Ludzas pilsētai saules pulksteņu izveidē. Šogad vasarā mums bija atklāšanas svētki. Tagad atkal mēs visi priecājamies par šo skaisto objektu, kurš arī piesaistīs turistus pilsētai. Viņš arī mūs atbalstīja, palīdzot mūsu jauniem talantiem nokļūt Francijā, lai piedalītos starptautiskajā pianistu konkursā. Un vēl viens mums ir projekts bijis, kur Savicka kungs atbalstīs arī Latgales tādu vizīti uz Mazpolijas reģionu Polijā, kur mēs smēlāmies zināšanas par speciāli ekonomiskās zonas darba organizāciju. Nu, bet par tiem darbiem Latgalē pats par sevi, kad tu tur esi tā vidi jāsakārto, jāpiepalīdz. Tā kā mēs ar Ludzas vadību to kaut ko mēģinām visu kaut ko darīt. Ludzas paliek kaut vien krāšņāk. Un es domāju, ka tomēr tā Ludze sanākā Latvijas pilsēta, vai ne? Un Ludze izdzīvos. Liela artava tiek sniegta gan nemateriālajam mantojumam, gan arī dvēselei. Un sakrā ar lielo brāļu kapu 100 gada dienu ir tikta izremontēta brāļu kapu lielā galas siena. Liekas, kas tad te ir darīts? Bet te katrs akmens tiek apmīlēts mūsu restaurātori. Viņš tiek noņemts, pārbaudīts kodolmūrs. Un, protams, tas ir ar tautas ziedotiem līdzekļiem. Tas bija 17. septembris, ja nemaldos, kad bija ziedojums no kompānijām. Un 17. septembrī, kad šeit bija arī militāra personas bija, un mēs tā publiski šeit pateicām paldies. Tur bija daudz, tur bija ģenerāļi, tur bija Savicka kungs, tur bija Vectirāna kungs, tur bija visi Ķuža kungs, tur bija militāra persons. Tad es arī tur piedalījos un esam ļoti gandarīts par to. Es domāju, politiski vēsturisko nozīmi pieminekļiem nevar nenovērtēt. Nu, jā, tas ir mūsu laikam tāds izcilākais vēstures arhitektūras piemineklis, vai ne, brāļu kapa. Nu, tur atkal notiek tādas lietas kā parasti, kad tie cilvēki, kas nodarbojās ar vietu sakārtošanu, nu, viņiem arī jāpiepalīdz. Pirmkārt, lai viņi jūtās, ka tas ir ļoti vajadzīgs, un otrkārt, dažreiz trūks tiešām ne tikai tāda administratīvā palīdzība, bet arī finanses. Nu, atkal es tiku uzrunāts no akadēmiķa Stradiņa, mēs bijām tur aizgājuši, vairākus gadus apakaļ iztaigājām visu tur un iepazināmies ar direktoru kungu. Nu, un tad man bija uzdevums atjaunot Latgales tēlu. Kaut kā tā visi saka, Juri, tev priekš Latgales kaut kas jādara. Nu tā, nu tagad, teiksim, tas pēdējais, kas mums jāizdara, jāuztais, teiksim, tie vārti pareizi, tā ieeja pareizā jāsakārto. Nu, acīm redzot, tur arī būs jāpiedalās. Juris Savicka kunga mecenātisms ir izpaudies arī Meinarda pieminekļa tapšanā. Un tas bija kardināls Pujāts, ar kuru mēs kopā to sākām darīt. Plus, protams, ļoti lielu darbu veids ogres prāvests Bojārkungs. Piesādzām mākslinieku Šuškēvits kungu. Nu, un izveidojās tas, kas izveidojās. Jā, noteikti man jāpiemina Stradiņa kungs. Nevar noliekt, ka Juris Savicka kungs Latvijas attīstības labā ir darījis ļoti daudz, kā zinātnē, sportā, kultūrā, tā arī garīgajā izpausmē. Bet viņš nevēlas ar to īpaši lielīties, jo pēc viņa domām cilvēks ir radīts, lai palīdzētu viens otram. Bet kopumā gribētu pateikt, ka novēlēt visiem, neskatoties ne uz ko, palīdzēt viens otram, lai mēs visi šajā valstī būtu laimīgi. Tas ir pats galvenais. Un tad jau viss būs labi.
Advents laikā mēs uz brīdi apstājamies un padomājam visu labo, kas gada griezumā ir noticis, un mēs varam būt pārliecināti, ka nākošajā gadā nekas nemainīsies. Būs jaunas idejas, projekti, zinātnieki, sportisti un Juris Savicka kungs, kurš ar lielu labpatiku atbalstīs ikvienu savas nozares profesionāli.